Re, viss ēters ir te! Jauno ērtjelnieku skolotāja Guna Ķise īsi pirms mēģinājuma uzslavē savu mācekli Kasparu Bačkuru, kas nesen izcīnīja pirmo vietu starptautiskā akadēmiskās mūzikas konkursā. Svētdien gaidāmajā koncertmeditācijā Latgales sirds gan viņš būs tikai palīgs, taču kopumā Latgales ērtjeļu dienās ierasts apbalvot labākos jaunos ērtjelniekus. Stiprināt mūziķu kopienu gan nav vienīgais šī pasākuma mērķis. Mēģinājām arī mudināt draudzes un vākt ziedojumus ērģelēm, lai tās ērģeles tiktu skaņotas, tiktu uzturētas vai 10 gadu laikā, cik mēs festivālā esam vākuši ziedojumus tieši ērģelēm, tās ir arī daudz kur atjaunotas, daudz kur uzstādītas jaunas un restaurētas. Latgales ērģeļu dienas, protams, nebūtu iespējamas bez sadarbības ar pašiem ērģeļu īpašniekiem, konkrētāk katoļu draudzēm. Šoreiz to prāvesti arī tiks iesaistīti pašos priekšesumos koncertmeditācijās. Ar vārdu meditācija šeit jāsaprot, tas būs garīgas apceres, garīgām tēmām, konkrēti šogad par cilvēka grēcīgumu un kā mums ar Dieva palīdzību iziet no šī grēcīguma stāvokļa. Koncertu programmas veidotas, atlasot dažādāko laiku un autoru mūziku. Lielākais izaicinājums gan mūsu sastāvam šajā svētdienā, kas skanēs, gan arī sastāvam, kuri piedalīsies Krustpilī, ir tāds izaicinājums, ka nav jau radīta oriģināla mūzika akordeonam, ērģelēm un balsīm, vai tur tajā gadījumā ir vijoli, sitamie un ērģeles. Viņi paši ir daudz ko darījuši, lai mūziku izveidot, pārlikt šim sastāvam, un tas ir ļoti radošs un interesants process. Sarežģītākais jautājums ir tajā, vai ērģeles un akordeons saskan kopā konkrētie instrumenti, jo bieži vien temperatūras maiņā, tīpaši vasarā karstumā, ērģeles skan augstāk, un tad mēs esam bezspēcīgi, tad vajag ņemt palīgā digitālus instrumentus. Ērģelniece mierina, ka pat ja gaidāmajā svētdienā karstums būs tieši tik nežēlīgs, pastāv arī risinājums – spēlēt uz elektriskajām ērģelēm. Vinija Jemļaneva, Māris Justs, Latvijas televīzija.